Sveiciens visiem bites draugiem! Samsung šogad ir uzsācis ar pavisam īpašu pārsteigumu. Jaunu vietālruni Samsung Galaxy S21 FE5G. Šāds fanu izlaiduma telefons nācis klajā arī iepriekšējam tālaika flagmanim S20, un tas arī spēja sevi ļoti labi pierādīt. Šim tāpat kā pamata telefonam, Samsung Galaxy S21 joprojām ir saglabāts jaudīgais Snapdragon 888 procesors un AMOLED 120 Hz ekrāns. Toties S21 FE modelim tas ir par 0,2 colām lielāks, 6,4 colas. Ar ekrāna izmēra palielinājumu ir arī uzlabota akumulātora kapacitāte. No 4000 mAh līdz 4500, joprojām ir saglabāta arī 25 W ātrā lādēšanas funkcija, kas pusstundas laikā uzlādēs pusi no akumulātora. Tad kādas vēl ir atšķirības starp Samsung Galaxy S21 un S21 FE? To nav daudz, bet būtisks noteikti ir operatīvās atmiņas lielums lētākajos modeļos. FE modelī tas ir par 2 mazāks, kas ir 6 GB. Kamerās arī manāmas atšķirības. Telefoto kamera ir ar mazāku izšķirtspēju, savukārt selfie kamera tieši pretēji ar lielāku, un tie ir 32 megapikseļi, 10 megapikseļu vietā. Bet ikdienas lietotājiem tas noteikti nebūs manāms. Bet vislielākā atšķirība ir noteikti cenā. Jaunais Samsung Galaxy S21 FE modelis šobrīd ir par aptuveni 150 eiro lētāks nekā tā priekštecis. Iespējams, tuvāko mēnešu laikā klajā nāks kādi jaunumi no Samsung, kas liek uzreiz aizdomāties, vai labāk pagaidīt jauno vai atgriezties pie atjaunotā modeļa. Ja cena nav būtiska, tad noteikti varam pagaidīt arī gaidāmo modeli. Bet, ja vēlamies ietaupīt vairākus simtus eiro un saglabāt patiesu jaudu, tad noteikti varam sniegties un jau tagad iegādāties eleganto Samsung Galaxy S21 FE5G. Droši ienāc bites e-veikalā un pasūti to jau tagad.